Labdien, vīna draugi! Šodien vēlos jums pastāstīt par vēl vienu Francijas pērli vīndarīšanā. Un tas būs vīns no ļoti skaista gleznājuma ciematiņa, kas saucās Sancere. Kas jums ir jāatcerās par Sancere? Tad Sancere atrodas ļoti skaistajā Loāras ielējā, kas atrodas Francijā ap Loāras upi, kas ietek jau Atlantijas okeānā. Un vēsturiski Loāras ielēja saukt arī par Francijas dārzu. Kādreiz šajā te reģionā un joprojām atrodas ļoti daudzi, ļoti skaistas pilis, kuras Francijas karaļi izmantoja gan kā vasaras rezidences un arī, ja var ticēt vēsturiskiem faktiem, tad arī pilis, kuras viņi uzcēla savā mīļotajā. Tā kā, lūk, šādi interesanti vēsturiski fakti, bet nu ķeramies klāt mazliet arī vīnam, tad Sancere arī tiek uzskatīta par vietu, no kurienes nāk mums visiem ļoti labi zinām vīnogu šķirnes Sauvignon Blanc. Kā mēs zinām, Sauvignon Blanc ir ļoti aromātiski vīnogu šķirne, kas ļoti patīk daudziem vīna cienītājiem ar savu šo te svaigumu, ar savu šo te pārbagāto buķeti, kur dominē citrusaugļi, ērkšķoga, upeņlapas, sparģelis, zaļie zirnīši un tā tālāk un tā tālāk. Un varbūt jā, vairāk pazīstam ir sevišķi mūsu Latvijas tirgu, varbūt Jaunzēlandes Sauvignon Blanc, bet manuprāt ļoti interesants fakts, ko varbūt daudz arī nav pamanījuši, ka šīs vīnogas dzimteni ir tieši Loāras ielēja un Sancere ciemats. Šis te konkrētais vīns nāk no ļoti mazas vīndarīšanas ģimenes un vīna darītava saucās François Lessagne. Un šis ir viņa 2016. Gada Sancere ar nosaukumu Calcaire. Un calcaire no franču valodas, ja mēs iztulkojam, nozīmē kaļķakmens. Un, protams, šeit mēs jau konkrēti varam saprast, ka viena no tipiskajām augsnēm Sancere reģionā ir arī kaļķakmens. Kas kā vīna zinātāji un arī geologi saka, ka augsne vistiešākā mērā ietekmē to, kā vīnogas aug. Un visticamāk mēs varam arī sajust daļu no šī te unikālā augstas sastāv arī vīna. Bet šis vīns ir ļoti atsvaidzinošs, ļoti aromātisks, ar ļoti patīkamu un spirtu skābumu. Un tuvojoties pavasaru un vasaras jau siltajam laikam, es domāju, šis būs tieši atbilstošs slinkiem, garlaicīgiem, saulainiem vasaras vakariem. Un perfekts partners svaigiem ēdieniem, svaigām jūras veltēm un viena no klasiskām vīnu un ēdienu sadarībām ar Sauvignon Blanc un arī Sancere ir zaļie sparģi, kas tagad kā reiz nāk arī sezonā. Tā kā baudam Sancere, baudam sparģi, baudam pavasari un priekam!